Mēs vīrieši esam tādi, kad mums viss ir hejā, viss ir labi, un tad, kad zvani nozvan, tad mēs ķeramies pie kaut kādiem ārkārtas gadījumiem. Mēs pats esam spilgts piemērs. Man burtiski pirms ļaundabīgu vēža atklāšanas, kā 2-3 gadi iepriekš, bija atklāts labdabīgs audzējs. Par dzīves kokas mentori es gribēju kļūt pat īstenībā, teiksim, dēļ tā, ka es pats saskāros ar onkoloģisku slimību un nebija īsti riktīgi pie kā vērsties ar savu problēmu, ar savām sajūtām, un tad es atklāju dzīvības koku, un tad es arī pieņemu lēmumu kļūt par dzīves koku mentori tieši pa vīriešu onkoloģisko līniju. Es pats esmu izslimojis 18. Gadā, man izoperēja prostatas vēzi. Ir jau pagājuši jau 5,5 gadi un esmu vesels. Ārstēšanas process man notika tāds, kad man atklāja vēzi 18. Gada februārī un izoperēja man 18. Gada septembrī. Būtībā tas to pusgadu es gāju visādas pārbaudes. Un tad 18. Gadā septembrī man izoperēja, un tad es, principā, ik pēc 2 mēnešu taisīju atkal, protams, staigāju PSA pārbaudīju, un tad man, diemžēl, nekritās, bija nokrities, kardināli bija nokrities, protams, tas PSA līmenis, bet viņš turējās jau tāds, kad tā kā pie normas. Un ārsta 19. Gada oktobrī nolēma man veikt starošanu, izgāju starošanu, un tad veiksmīgi no 19. Gada novembra beigām es esmu praktiski vesels. Sākumā man arī likās pusgads, kad ārparācis tulītās nomirša, jo tā vienīgā doma, kas riņķoja par galvu. Bet vēzis nav tāds, ir individuāli gadījumi, kad viņš ir nenormāli agresīvs un kad cilvēks var tur burtiski tur dažu mēnešu laikā nomirt. Bet, lai iziet visas analīzes, tas pusgads bija pilnīgi pietiekoši. Varbūt varēja pēc kaut kādiem 5 mēnešiem veikt operāciju, bet, diemžēl, mums Liepājā uz šādu veidu operācijām bija diezgan liels rindas. Ar tiem ārstiem, ar ko es saskāros, es varu teikt tikai tos labākos vārdus, bet mēs pacienti, mēs gribam būt katram ārstam īpaši. Un skatoties uz to, cik daudz ir slimnieku un cik gars rindz ir pie ārsta uz pieņemšanu, viņš to fiziski nevar izdarīt. Varbūt tā ir problēma tajā, kad nav pietiekam ārstu Latvijā tieši pa onkoloģiju. Varbūt tā tāpēc, bet lai teikt, ka ārsti nav ieinteresēti, tas tā nebūtu taisnība. Vienīgais valsts atbalsts tas bija, ja viņi bija plānveida operācija. Un vienīgais valsts atbalsts bija tas, ka operācijas maksa ir pēc, kā saka, valsts kompensējumā, bet pārējais no valsts atbalsta, diemžēl tas nav nekāds. Un līdz ar to arī viens no mūsu mērķiem ir kaut kā pievērst vairāk uzmanību šai lietai un vairāk arī iesaistīt valsts institūcijas un meklēt arī lielāku valsts atbalstu. Mūsu sabiedrība ir tāda, kad viņi ir kā onkoloģija tajā laikā bija gandrīz kā tabu, ka cilvēki par to negribēja runāt. Ja arī cilvēkam bija kaut kāda onkoloģiska problēma, viņš par to nerunāja. Un es tieši, es sākumā, protams, es meklēju internetā, kad ar prostatas vēzi, kas tur ir saistīts un kādas arī problēmas un kāda ārstēšana viss. Un internetā es saskāros ar vienu galīgo secinājumu, kad principā visi mirst no tā. Un te es sapratu, ka nav jēgas meklēt internetā, un te es tieši arī uzgāju dzīvības koku. Es tieši pēc pats esmu no Liepājas, un te es iesaistījos Liepājas nodaļas darbībā. Un tur nebija tieši arī neviena vīrieša. Pa lielam ar visu to sadzīvošanu es gāju pats cauri. Un tāpēc es arī nolēmu kļūt pa mentoru, lai parādītu cilvēkiem,
pastāstīt, kas ir pirms operācijas, kas ir pēc operācijas, kādas fiziskās nodarbības, kas ir jādara, nu, tā, kā teikt, dot savu padomu, jo mūsu ārstiem, diemžēl, nav laika. Ir ļoti daudz nu, slimi cilvēki, kad ārsts nevar veltīt katram cilvēkam stundu, divas stundas, lai aprunāties par to. Mēs vīrieši esam tādi, kad mums viss ir hejā, viss ir labi, un tad, kad zvani nozvan, tad mēs ķeramies pie kaut kādiem ārkārtas gadījumiem. Mēs pats esam spilgts piemērs. Man burtiski pirms ļaundabīgu vēža atklāšanas, kā 2-3 gadi iepriekš bija atklāts, ka ir ļaundabīgs, labdabīgs audzējs. Izrakstīja zāles ārsts, un es padzēju 2 mēneši, es aizmirsu, un likās pēc tam viss ir kārtībā, un viss tā dzīve turpinās, un pat nepievērš tam uzmanību. Negāju ne PSA skrīningus, es pat tādiem gudīgi sakot, pat īsti riktīgi nezināju, ka tāda arī ir vispār priekš vīriešiem. Jā, vīrietis ir tāds, kas mēs to darām visu pēdējā momentā. Salīdzinot ar sievietēm, mēs esam ļoti kūtri. Mēs esam ļoti kūtri, un tāpēc arī tagad mums tas mērķis bija nodibināt vīriešu grupu, vīriešu atzaru, teiksim, dzīvības kokā, vīriešu veselības atzaru, pie kur, ka mēs tā nopietnāk sākt piestrādāt pie vīriešu informētības, teiksim, satikšanās, tur konsultācijas, tādas lietas. Mēs gribam... Vīrieši ir jāiekustina. Viņi ir jāiekustina, lai vismaz kaut kas sāktu notikties. Kā piemēru es varu pateikt, mums Liepājā notikās arī par veci. Tas bija pirms Covid tieši, un bija arī veselības, bet tas bija tāds kopējās veselības tāds pasākums Liepājā organizēts. Un mums arī bija atsevišķi stendiņš, kurā mēs sēdējām, un principā nāca sievietes interesēties par prostatas vēzi, par šo... Tad bija tās amizantas skatīties, ka sieva paņem vīra aiz rokas un pievelk tev klāt, un, tā kā tāda maza bērna. Tas ir vairāk informatības darbs būs tagad uz doto momentu. Tā ir tāda sava veida būt tēma, un vīrietim man atklāja vēsts 49 gados, un es biju, nu, nevis biju, bet es vēl joprojām esmu spēka pilnbrietā, un vīrietim tieši seksuālā joma, viņa ir ļoti svarīga, un ja viņai ir kaut kādas problēmas, cilvēki par to viņi kaunās runāt. Bet tas ir kaut kā, ja salīdzina sievietēm, es parasti kā sievietes liekā piemērs, viņas ir aktīvāks, viņas ir savā ziņā pozitīvi nekaunīgāks, ka viņas par to runā skaļi. Ja tā paklausās sabiedriskos mēdījus, internets, tu palas, mēs redzam tikai, ka ir problēmas sievietēm, sieviešu veselību, un vīrieši mēs klusējam. Mums ir neērti runāt. Tāpēc savā ziņā man pa to nav problēmas runāt un stāstīt, un tāpēc es tā to arī dalos ar, teiksim, ar savu pieredzi, ar savu redzējumu par šo visu. Un mums ir jākļūst atklātākiem, nekautrāties par šo runāt vispār. Mans mentora darbs izpaužās tādā veidā, kad... Vīrietis vai nu viņu dzīvesbiedri zvanā uz kopējo mentoru telefonu numuru uz dzīvības koku, un tad attiecīgi tiek novirzīts atkarībā pēc kādas diagnozes tiek novadīts uz konkrēto mentoru. Par cik esam vienīgais vīrietis mentors dzīvības kokā, un esam tieši pa prostatas vēzi, un tad visi zvani tiek novirzīti uz mani. Un tas tāds darbs notiek tāds, kad es nedodu nekādas, kā saka, medicīniskos ieteikumus. Es tieši iesaku tādas tīras sadzīviskas lietas, kā kas ir jādara, lai sagatavotos operācijai, kas ir jādara pēc operācijas, fizioterapēti jāapmeklē, kādas diētas jāievēro. Es dalos principā ar savu pieredzi. Es dalos ar savu pieredzi, un es kā mentors arī cilvēku iedrošinu. Iedrošinu uz to, ka pa lielam tā dzīve nav beigusies. Tā dzīve turpinās arī pēc prostatas vēža. Pirms Ziemassvētkiem, kā es jau pirms tam teicu, mums ir nodibināt vīriešu veselības atzars. Un ar, mēs sadarbībā ar vīriešu aliansi, mums ir tāda sava veida tāda sadarbība, mēs gribam izsludināt
šo gadu februārī par vīriešu veselības gadu. Un tieši arī ir jau man sagatavots viens pieteikums manai balsī, arī lai savā veidā, lai uzlabot vīriešu dzīves kvalitāti pēc prostatas vēža operācijas. Tas ir dzimuma locekļu, kā saka, rekonstrukcija. Tāpat tās ir sievietēm pēc krūts vēža operācijas, ir krūts rekonstrukcija, un vīriešiem tas nav. Un tad mēs gribam tagad iesniegt manā balsī tādu iesniegumu, kad būtu, lai būtu valsts apmaksāta dzimuma locekļa rekonstrukcija. Tas būtu jau viens no soļiem. Nākošie soļi mums jau ir, mēs sadarbībā ar aģentūras, jau aizmirst, kā viņi nosaucās tā aģentūra, mēs tagad jau sākam veidot pamats kampaņai šo gadu, lai aktivizētu un popularizētu šo visu. Un, protams, arī būs tikšanās, ir plānots tur tikšanās darba kolektīvos, un tieši kur vairāk ir lielākais īpatsvars ar vīriešiem. Kā teikt, braukt pie cilvēkiem. Pēc statistikas, bet it kā pēc kanoniem, it kā ir jāiet no 50 gadiem jāsāk veikt skrīningi, un ja ir ģimenē kādam bijis jau pirms tam prostatas vēzis, tad attiecīgi no 45 gadiem. Bet tagad, diemžēl, tā slimība paliek vien jaunāka. Un es pat ieteiktu, ja cilvēks iet pie ģimenes ārsta, viņš var paprasīt norīkojumu no ģimenes ārsta, ka arī 40 gados. Jo, ja es nemaldos, pēdējais bija uz kaut kā 40 gadiem, kas bija saslims jau. Tā ka tas nekad nebūs pa vēlu. Kāpēc man ir tāda nepieciešamība palīdzēt citiem? To man ir grūti atbildēt, tāpēc, ka pirms saslimšanas es kaut kā pa to nebija aizdomājies. Nē, protams, es esmu tur kaut kādu kapeiciņu ielicu iekšā, ko šī lūdzu tur palīdzību tur. Bet tā, lai kaut kā globāli iesaistīties kaut kādā tādā, man varbūt tas man palīdzēja, kā stimuls bija tas, ka es pats esmu tam pats saslimu, un man nebija ar ko konsultēties, ar ko dalīties, un līdz ar to kaut kā pārveidojās dzīves uztvere. Kaut kādas vērtības ir pamainījušās. Godīgi sakot, jā, vērtības man ir diezgan pamainījušās. Pirms tam kāds bija, agrāk, nu pirms tam bija, būsim godīgi, kā visiem savā ziņā tur materiālās, tur mēs dzinamies pakaļ, pat darbiem skrējām, mēs tur no rīta līdz vakaram strādājam, lai varētu kaut ko tur tādu izdarīt. Bet tagad man tas ir kaut kā tā, protams, darbs ir svarīgs, mums visiem ir jāēd, bet visam šitam, ka mēs esam skrējuši pakaļ, mēs esam aizmirsuši pa garīgo kaut ko. Mums ir dzīvības kokā meitenes ap 80 gadiem, un viss viņām notiek, tā kā es domāju, ka vēl pagaidām ilgi. Mēs pat neesam domājis tagad kaut ko mest malā, kaut kādas tās mentora lietas. Nebūtu, nē. Varbūt ar laiku, uz gadiem 70, varbūt, nezinu, kad nāks kādi citi mentori jaunāki, un tad jā, tad varbūt tieši maliņā. Bet tā, lai pavisam aiziet prom, nē, jo mums tur dzīves kokā tie mentori, mēs esam tādu savu veidu, tādu dombiedru grupiņu, un tādu satuvinājušies jau, kad godīgi sakot, to sociālo vidi negribētu arī pamest nemaz. Dotā momentā mana laime ir tāda, kad es varu no rīta piecelties gultā un teikt labrīt, es esmu jaunā dienā. Laime man ir tā, kad redzēt, kā aug mans dēls jaunākais. Laime ir tā, kad lielais puiki savā dzīvē un viņš ir nostājies uz kājām. Laime ir lielākā bērni, vismaz manā uzturē. Protams, mēs jau varam runāt arī, ka nauda un tas un šitas, bet nē, laime tomēr bērnos.